Sveiciens visiem jaukajā vakarā. Gribēju nodemonstrēt Ķemeru parka nanomīsterkas. Vai kā viņas nosauc? Lūk, te augšā ir priekš. Tā kā jaunajām Rīgas mīsterkastēm, arī priekš benčikiem. Nā, mums za tušīt. Jā, tas ir, kurās nodemonstrēšu, kā tas tiek darīts. Lūdzu, tas tiek darīts tā. Tā, o, smuki. Un tad šis te ir no plasmasas. Un tad izrādās, ka ļoti elementāri viss te ir uztaisīts. Ne tā kā Rīgā, tur trīs izgāž ārā, tad te lūdz atvēlā vaļā smuki. Tad to pašu miskasti, kas ir lūdz. Да ну, покажи, может, там какой порядковый номер, что-нибудь где-нибудь ражутайся, не, ничего. Ничего нет. Ну, ну, ты никогда узнал, но материалы не мог. Виси пластмасс обкарт, и металл рамс, и дюз трубинь, тут дюз трубинь, скази, и земля екшел вис. Он, ты по тебе пошла в том русе. Шито я с собой, а то ладно, майни, я бы тяну. Он говорит, истеришная. Я пивался, так я, наверное, kaut kāds neliels traktoriņš, kur var izgāzt visu, šito izvelk, izgāz un iet smuki atpakaļ. Un aiztais ciet. Lūkā. Šito varētu nosaukt pa nano miskastu, salīdzinājumā ar Rīgas miskastēm pa 1300. Kaut kā tā. Un es teikšu, ka simpātiski. Ja kāds varbūt zina, cik šitāds brīnums ir maksājis Ķemeru parkā, jo viņas te ir kādas, nu, ja pa visu štuk 20, наверное. Я думаю, больше, я так сюда вот вижу, раз, два, там прошли было три, да, там, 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 там. Ну, штук 20-30, наверное, будет таких вот нормальных, симпатичных. И в комплекте прилагается скамеечка. Да, солончик, да-да, паша краса. Как так, весь сосканёцы. Как-то так. Я там. Cik izmaksājas miskaste, cik soliņš un cik tas ir komplekts. I fanari. Jā. Мне кажется, за эти деньги, которые они предлагают купить miskaste новые, можно купить как раз-то вот такого вида плана мусорник, скамеечку и фонарь. Ну, фонарь, наверное, дороже, тут и лампочка. Ой, ну лампочки, послушай. Ну, да. Ну, вам, по-моему, интересно будет узнать. Вайдзайс лайком, вайдзайс цимас, уз Юрмалс доме. Un uzzināt, cik šāda te normāla miskaste ir maksājusi. Jo man liekas, ka viņa diezgan praktiski uztaisīja. Pišīts komentārija, interesi no vašu paldies, mīnie. Varbūt kāds ziņu tiešām cenu šitam. Un es nedomāju, ka tas ir Norvēģijā ražots. Paldies par uzmanību!